Tas bija pirms 10 gadiem un bija notikuši dažas tādas parādes pasaulē, Čikāgā, vēl dažās pilsētās. Un tas bija mākslas, mecenātisma un pilsētas marketinga pasākums. Mēs bijām pirmie Austrumu Eiropā un mums gribējās būt pirmajiem. Šī ir otrā govju parāde, līdz ar to mēs varam spriest jau par veciem jau notikumiem. Ventspilnieki ļoti atsaucīgi. Gan iepriekšējā, gan šajā govju parādā mākslinieki ļoti atsaucīgi un ir šogad tapuši ļoti labi darbi. Un es domāju, ka mums būs grūti izvēlēties, kurus darbus pārdot, jo droši vien, ka lielākā daļa varētu arī palikt tais vietās, kur viņi sāks savu dzīvi. Kurus darbus pārdot un kuri paliks, to mēs veiksim, noskaidrosim aptaujājot Ventspilniekus un uzzinot viņu domas. Taisīsim referendumu.